Būtībā lielāko sezonas daļu bija problēmas viņam ar sniegumu. Sezonas beigas jau bija labāks, pat spēja aizcīnīties līdz kopertēm trešajai vietai, bet, kā viņš pats teica, tāda rūkta pēcgarša bija, jo stabilitāte ir atslēga tajā Speedway Grand Prix. Īpaši arī pagājušajā sezonā ilgu laiku bija situācija, kur vairāk dažādi sacensību uzvarētāji, kā teikt. Pirmo reizi divas uzvaras pēc kārtas tika izcīnītas viena sezonas septītajā posmā. Pirmā reize, kad kāds no dalībniekiem izcīnīja savu otro uzvaru sezonā. Nu, tā kā tas arī parāda par šo līdzsvaru un to, cik daudz talantīgi dalībnieki ir, bet ar to atšķīrās pagājušo gadu Mazlīks. Mazlīkam kopā bija bija trīs uzvaras, viena desmit posmos, bet viņš savu sezonas otro uzvaru izcīnīja sezonas astotajā posmā. Tā kā stabilitāte, regulāri viņš piedalījās finālos. Un visu sezonu viņš spēja kvalificēties augstākajām pozīcijām. Aleš bija pusfinālā, nereiz to neizlaida. Nu, tagad process numurs 7 ar Franci Gulstierina. Franci Gulstierina balva, sarkanā ķīveri viņam startā. Izties nedaudz aizķērās, bet labi jāturpina cīņa iekšējā balva. Kontakts un uzskrīt. Krīt tālāk arī Leons Madsens. Jā, daudz problēmu un aizķeršanos te braucienos. Jā, ļoti caspringts posms. Nu, tiešām šo sezonu, manuprāt, neviens tik sadursmēm bagāts jau pirmajos septiņos braucienos nav bijis. Arī cits te aizķeršanās diezgan saraustīts varbūt šis posms vismaz pagaidām. Un viss kārtībā izklausās, kā bija piecelšies kājās. Un līdz tajā aplausa ir, mēs pagadām neredzam dalībniekus. Mēs dzirdam arī informātors sāka ar Franci Gūstu, viss ir kārtībā, bet jā, jautājums par Leonu Madsenu tagad. Leons Madsens bija iesaistījis tagad šajā sadursmē. Nu, Madsens arī viens no tiem, kas no kur var daudz sagaidīt. Un pagājušajā gadā Leons Madsens kļuva par vicečempionu. 33 punktus viņš zaudēja Bartošam Zmarzlīkam. Zmarzlīks jau bija nodrošinājis laicīgi savu čempionu titulu, un Leons Madsens arī nebija tālu no tā, lai vēl iesaistītos cīņā par titulu, bet ļoti neveiksmīgs bija posms Zviedrijā, Molilā. Tur jāiet kā kvalificējās viņš pusfinālām, bet nespēja pārvarēt pusfinālu, un būtībā tur jau arī cerības izdzisa. Masu kritiens vai viena brauciena kritiens, un ja tiesnesis nevar noteikt, nav atzīme. Jā, nu tagad arī skatīsies šo situāciju un apstākļus, kāds būs lēmums, kurš varbūt ir bijis vainojams pie kritiena. Tad gan ir bet ļoti iespējams varētu būt tā, ka būs visi četri visticamāk. Viņš arī vēl brauc, viņam uz kreisās rokas arī tāds speciāls aizsargs. Viņš šo sezonu Bahos līgā Zviedrijā Leonam komandas sastāvā. Noskatāmies vēlreiz atkārtojumā startu. Francis Gusts iekšējā malā tiksties jau nedaudz aizķērās startā, bet atlūk redzām, Gusts ir ātrāks. Vietas tur vairs priekšā nav. Pēc tam tāda ļoti nopietna sadursme, pēc tam jau arī vēl beigās bija arī Martinam Vaculīkam jāmēģina izvairīties, un beigās arī viņš piedzīvo kritienu. Izskatās, ka neuzbrauc virsū Francim Gustam. Ātrumu tomēr pietiekam lielu, un Gustu pāri. Jā, nu pavisam nedaudz. Un tomēr